Es paeksperimentēšu ar magnētiem. Šis ir magnēts. Šis magnēts ir, jā. Noskaidroju. Tas ir zilā pusmanis ziemeļa, sarknā dienvīta. Es vienkārši nokrāsu, bet sūdī krāsa, nekas. Es vienkārši, lai redzētu, šitā ir. Te ir šitā divina puse, jo viņa liek klāt pie iekšā, un te viņa atspiežās. Es te magnētiņš pat iekšā. Un es, man te daudz magnēti, šitie magnēti no... tas ir dzels... ferītvedīgie magnēti, kurš lētie magnēti, kurš izmanto mēbeļu furniture izmanto. Man te viņi kaut kādi, nezinu, cik gabali, 19, kaut kādi tam līdzīgi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jā, 19, 18 plus 1, 19 gabali. Variants sekoši. Es te vienreiz eksperimentēju, man te bišķi ir maz atstarpīt, tie ir prastais kartona lakots. Un es te uzlieku virsū to magnētiņu, viņš ir kaut kādu, viņš biezs ir. Viņš ir 5 mm biezs un platumā centimetrs. Varēja, cik garumā 2,3-2,4 mm. Es tikai lieku virsū, kur puses mēs tik liekam. Es domāju, pasiesimies. Tā, nu dabar mēs uzliksim. Tā, mēs uzliksim ziemeļpusi. Ziemeļpusi liekam virsū te. Ziemeļpusi. Ok, es pīlīmēšu pirmo. Labi, pīlīmēšu, lai nekustās. Ok. Šis dubultas kočiņi ar pīlīt, lai vienkārši nekustās, vienkārši neapriek. Un viens santīms. Viens santīms. Kur man te bija nemagnetisks viens santīms? Nu, varbūt, ka redzētu, ka viens santīms. Redzētu, ka viens santīms. Un fiškas tāds. Viens santīms, man īstenībā, šitas ir magnētisks lineāls metāls, apmēram milimetru biezs. Tas ķinieši lineāls, metāla lineāls. Cik tālu magnētisms iet, vienkārši tevies pieliek klāt, principā viņš tikai turās klāt, tikai tā. Labi, tagad pieliekam kopā vēl 18 magnētis. 19 magnētis, ko pieliekam kopā. Redzēt, te ir 19 magnēti. Vai te kaut kas redzēt? Nevar redzēt. Viņam viņš pats esam uz augšu. Redzētu. Bišķi tā. Noši. Ok. Tā, 19 magnēti. 19 magnēti. Un tagad... Tagad pastīsimies, cik viens santī monēta tālu līp pie šitā iekšā. Redziet, viņa līp klāt, viņa jau stingrāk ir. Mēs varam tā, cik mēs tevi bīdam nost. Tā. Līp iekšā. 2 cm. Ķirurģiski pēc tātu vajag arī tā 2,5 mm. Tālu tie 3 cm. 3,5, 3,7, 4, 4,2, 4,5, tā 5 cm. Var redzēt uz 5 cm? Var redzēt vēl 5 cm. 5 cm. 6 cm. 7. Magās, ka nevar redzēt vairāk. Tā, mēs tagad bišķi atbīdam. Tā. Pieliekam bišķi klāt, lai redzēt. Ok, 7 cm, 8, tā, 8, vajadzētu jau krist. Es nevišu, viņiem ir pārāma pagaidu, tā. Sio, nu kaut kā 9,5 cm, principā, var noturēt 1 santīmu monētu. 1 santīmu, nezinu kādu materiālu. Monēta, kas līp klāt. Tas ir tā. 1 santīm monēta. Mēs paņemsim 2 santīm monēta. Viņi bišķi lielāk izmērā. 2 metrā, 1 santīm monēta, cik viņi bija. Viņi ir, piemēram,
diametrā apmēram 16 mm diametrā. Un 2 santīmu monēta ir apmēram, nē, es kaut ko kļūdījos, ir 1 santīms ir, jā, 16 mm. 16, nē, būtīgi, pagaidu, cik šitā ir, šitā ir. Nē, labi, nāk, tas nebūtu svarīgi. 2 santīmu monēta, kur ir lielāka? Nu, tik nav viņi pa kaut kādu lielāku, nu, pa kaut kādu 1,5 mm, bet viņi ir bišķi biezāka, varbūt tās, tur mikrometrs, bišķi lielāka, viņi vienas sakot tā, un bišķi smagāka. Tagad varu teikt, viņi kustās, mēs viņus kaut kur 8 cm uzreiz, nevar, 7 cm, 6 cm, 6 cm. Bišķi smagāka, Jo, arī 9 puses noturēja. Tāpēc skaidrs. Fiška tāda. Skaidrs. Tagad, ko mēs darām? Tas bija tāda rinda man magnēta. Mēs tagad uzreiz atstāsim 1, 2, 3, 4, 5, 6 magnētus. Mēs noņem 2 trešdaļas nost un atstājam 6 magnētus. 6 magnētus. Vienam 1 santīmu monēta. Cik mums tu ir? Cik mums tu ir? Tā. Tagad tas 1 centimetrs, jā, turās. Es to varētu skaistāk iztīsīt, kad mēs atgriezīsim vienkārši 1 santīmu. Tā iztīsies smukāk, iztīsies. 1 santīms. Principā 2,5 centimetri varētu jau tur. Oj! Tā, profilu. Pieskačot, vienkārši škorči atnāca vaļā. Tā, nu es te biju. Profilīti. Tā, profilīti. Ok, pie siena pieskačot. Škorči atnāca vaļā, ok. Tas ir tā, mēs mēģinās vēlreiz. Labi, ja 2 santīmu monēta. Būs jau tas pats rezultāts. Mēs arī paņemam 2 santīmu monētu. Divu pusi centimetri, redziet. Es pārīju 2 pusi, 2,6 vairs neturējās. Tā kā 2 pusi centimetri. Tas ir 6 magnēti. Tāds. Tagad mēs uz puses paņemam. Puses 3 magnētus. 3 magnētus. Paņemam 1 santīmu. Uzliekam uz 1 centimetru. Turās? Neturās. Mēs 5 mm paņemam. Viens centimetrs. Kaut kā 12 mm. 12 mm. 12 mm. Īstībā ļoti proporcionāli, cik daudzums, vispār proporcionāli arī, cik magnētiskais lauks tā lieta. Vispār ir baigi ļocīgi. Galvenais, ka te ir ziemeļdienvidi. Ziemeļdienvidi, vispār uz vienu pusi vērst iekšā magnētiskais lauks. Vispār sumējas, ļoti daudz magnēta, vispār sumējas magnētiskais lauks. Tā, 2 santīmu magnēta, pamēģināsim. Tā, viņas ir kaut kā 5 mm. Tā, un kaut kāda, jā, 12 bija, 13 vairs nebija. Tā kā arī kaut kādi 12 mm, tas ir... Var teikt, kāds magnēts tūrā magnētisko, nu tādu magnētisko lauku, nu, ne, nu, pie monēta, tur pie metāla, mēram tādā attālumā. Nu, tas ļoti rasti. Mās eksperiments. Tā,
eksperimentu turpinām. Es paņemu no skušļā, nu būtu tās skoči, papīrītes. Papīrītes tas, kas bija noplēst nost, jā. Papīrītes tāds. Es ar mikrometri, ne, bet nu, smalku meditēju. Secinu, ka viņam ir 0,04 mm. 0,04 mm, tā. Tas ir, nu tāds biezums, jā. 0,0, tas ir, kad iedaļ 0,01, šis, nu, te ir uz četrinieku, var teikt, 0,04. Šitāds biezums, papīra, jā, es bišu, tagad mazāk gabliņu, un tāda īsāk maz, tas ir tāds īs mazāk gabliņu. Bet tas ir tas pats, liekam virsū, uz 6 mm, kam liekam virsū. Ar, var teikt, ļoti mazu atsapīt. Un skatāmies, cik tagad tālu viņš vēlk. Cik tagad tālu vēl. Arī ņemam 1 mm. Bija, īstenībā viņš bija 2,5 mm. Un cik tagad būs? Men. Blin. Tik tālu nebija viņš. Viņš tālāk velk. Ā, 5. Ne, nevar būt tik daudz. Es gribēju mazāk. Labi vēlreiz. Nu jā. Labi, piņemsim 2 santīm monētu. Ieliksim kaut kur uzreiz. Uz 4. Velkās. Tā. Blin. Principā. Kaut kur. Uz 5 viņš turās. Uz 5 viņš turās. Tas jo. Uz 5 var teikt. Uz 5. Nē, mazās, ka man tur bija... Ā, nē, varbūt, ka es nebūtu paspēcīgi pasiešos. Labi, mēs tagad liekam divus. Es tagad šo pašu pārlodas pusē. Redziet, pārlodas pusē. Un ielieku iekšā divus tādus. Divus ieliekam iekšā. Pielīmējās. Divi papīriņi. Divi. Tā, mēs uzreiz liekam ātri uz četri liekam. Turās, neturās? Trīs. Uz trīs turās. Uz trīs turās. 3,5. Turās 3,5. Jā, 3,5. Labi. Tad mēs ieliekam iekšā dzietu šitādu pietu. Tas ir trīs papīrīši. Trīs papīrīši. Tā, trīs papīrīši. Cik mums tur ir? Mēs uz divu uzliek. Trīs. 3,8. Labi, tā, mēs tagad paņemam, izņemšu ārā, pārlocu šitā, pārlocu vienu pusi, šo pārlocu, te būs 4 papīrīši kopā, 4 papīrīši, tā, nekamaktējās viņš, 4, jau izteiktāks bizums. Prastas, nu ļoti. Tā izteikti piezams, tā. Mēs cik iekšā? Uz pusotru. 2 santīm. Trīs pēc pieci. Nezinu, 4,5. Klausieties, 4,5. 5,2.
Ziniet, vispār baigā dilēma īstenībā. Es īstenībā, nu, nesapratu, ka viņam kaut kāda rezonance. Labi, 5 papīrīši, 5. Es vienlieku te 4. Es lieku 5. Tā. Tā, kas mums ir? Vēl rakstās. Tā, mēs vispār... Es īstenībā skatīšos un domāšu. Tā. Te bija 5. Tā. Nē. Nē, 5. Tu mans 2 kaut kur. 5. Mazāk. Bļin. Viņš neturās vairāk, vai viņš ļoti zūdiņam, viņš pārmetasējies. Jocīgi. Jā, labi. Skaidrs. Labi, es tev biezāk neko nelikšu, varbūt ko varētu vēl biezāk, jo vispār biez. Biez. Nē, mēs varētu vēl visu 6. Mēs padosim šito vēl uz pusi. Vēl uz pusi. Un šeit uz pusi. Tā, te būs īstenībā 6. Nebūs 6. Nē, šito līdz galam. Tā. Nē, ne, cik te būs? 6. 6. Te nav, te kāds varētu pa milimetri izstās. Ir? Jā, ir papīri citieši. Šā. Ok. Tagad ir 6 gabali. Jā. Pieci centimetri. Tā, nu jā, jo cīgi tā, ko varētu vēl biezāk pielikt uzreiz? Kaut ko varētu biezāk pilkt, man nekas nav sagatavots īstenībā. Kāds komateks varētu būt. No. Tā, man ir linulejs. Linulejs. Tāds biezums ir. Es viņu nugriezīšu vienu gabaliņu. Tādi maz gabaliņi. Biezums. Ziet, biezums varētu būt kaut kādi... 2 mm. Šis 2 mm, nu es teiktu, šis 2 mm. Jā, 2 mm. 2 mm linulejs. Mēs tagad liekam linuleju virsū un magnētu. Tāda parasti sprauga varētu būt ģenerātoros. Ģenerātoros tāda sprauga varētu būt. Magnētu, 2 mm ir ļoti liela sprauga īstenībā. Un cik tagad magnētiskais lauks tālies? Tā, pieliekam klāt. Ha. Četri. Turās vēl. 5,2. Klausieties! Tas baigais pārsteigums, es paņemšu vēl vienu, vēl 2 mm pieliešu klāt. Man eksperiments patiek. Man iespējams patīk. Vēl viens. Tā, divi. Tā. Nu, līp klāt. Ir. Tā, divi. Divi linulei pa 2 mm, kopā 4 mm. 6 magnēti, 5 reiz 10 uz 25, nu, mēram tā.
tā ir 2 cm magnēta, metāla lineāls, un tagad ir diezgan liels spraugu, redz, magnētiem metāla, diezgan, nu, tas ir diezgan daudz, un es skatos, cik tālu viņš, tas magnētiņš ir, pišķi apabīd, to vidi ir, tā, 2,2, šo krīt nost, viņš jau kustās, bet viņam vēl uz to pusi, nezinu, kāpēc, 2,3 mm. Zinu, tagad kritīs. Jā. 2,3 un krīt. Tā jau pie zimes. Tā kā izpārība. Labi, mēs neesam slinki. Mēs ieliksim vēl vienu. Iekšā tas ir vēl viens. Tas ir, redziet, vēl viens tā. Iekšā. Un tī būs jau 6 mm. 6 mm. 6 mm. Starp magnētiem. 6 magnētiņi, salpināt kopā, parasti magnētiņi tādi, salpināt kopā, 6 vienkārši salpināt, viens otru, nekas nav salīmēts, nekas vienkārši tā. 6 mm, un ko mums tagad rāda, šis ir nemagnētisks, šis nelīp klāt, šis nelīp, nu tāds, šis ir, kā jums saucos, kalpaka vai, nu kaut kāds tur, Melchiors, kaut kas tam liencīgs. Cink un varu sakausējums. Tā, man neturās tā monēta, man neturās, neturās, 6 mm neturās, vairāk neturās, vispār neturās, neturās nekādīgi, tikai pie augšu turās, tas ir pie tā, bet viņš pat no saviem, skatoties, pie maliņas līp klāt, ne pa vidu līp klāt, bet viņš ir atālums tāds ir. Ziet, tā, ziet, tā viņš ir. Es pīliku klāt 19 magnētu pa 5 mm. Tam nākam tā, apmēram, metāla lineāls milimetru biezumā, magnētisks metāla lineāls, 3 linulēji, tarkat linulēji pa 2 milimetri, kopā 6 milimetru šķirba, attarpe, un šitā ir 2 cm monēta. Pirmīt man pie tāda attāla monēta negribēja likt klāt pa metālu, es piliku klāt 19 magnētus, un cik man tagad tā lies, tā, tagad tā, man ir centimetrs, vairāk 12 mm, vai kur man ir, kur te viens mēģiņš, mēģinam nosist, cik viens 12 mm, 15 mm, 2 cm, 24 mm, 24, šāks cidēt, tas ir var teikt, 24 mm, tas ir pie 6 mm šķirbas. Es domāju, ka tas ir labs rādītājs. Tā, tagad mēs mēģināsim patīties, ko dara šis mans magnēts. Šitas magnēts, tas ir noskaļoņš. Viņš ir kaut ko biezumā kā 13 mm. Un 2 metrā tā ir 7,8. Un tā, mēs vienkārši, nu tā, apmēram. Tagad mēs vienkārši pielikam šitā, abortu. Pielikam klāt, un cik tā viņš velk. Magnētiņš nevelk. Viņš nifigā negrib. Nelīk nekādī klāt. Skaidrs. Tā. Tā, es tagad magnētu uzliku. Šādā veidā, te ir kartona maliņa, preskartona, uzliku virsū, te ir atstarpīt bišķi, viņš diezgan labi stāv. Ņemam 2 cm monētu. Tā, ļoti labi. Tā, cik tu rādi to visu, jā, vēl rādi, nu būs cīzamāk.
Nē, tev es neturos. Tev es neturos. Būs izmēģis tā. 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 Deviņi komats trīs varētu būt tagad. Deviņi komats četri. Deviņi komats pieci. Nu, deviņi komats seši vairs neiet. Skaidrs. Ok, ļoti labi. Man bija doma sekojuši. Uztaisīt uz ģeneratoru. Virsū likt šitā magnētas. Uzliekam šitā. Nu, tā magnēta uzlikt virsū. Es piņasim likt tā magnēta, bet es patīkšos. Vai tas ir iespējams? Tā, mēs uzliekam visu te magnētu virsu uzliekam. Te tā viena. Tā. Ok. Es vienkārši tā, lai nenokrīt, vienkārši skatos tā, lai viņš tur ir. O, līdzsvars tur ir. Turās. Ai, es neprādīju. Ai, es neprādīju. O, šitā es uzlieku. Ok, es to uzliku. Uzliku par šitā magnētiņa pielikt neklāt, principā. Un tagad tā. Es gribēju vienkārši pie magnēta pielikt. Ģenera tas ir tā, ka te pielikt magnēti klāt. Es gribēju zināt, cik palēdina jaudu. Es negribu taisīt liels magnētis. Tādu rindu es gribu taisīt. Vai mēs šaura. Vai pēc stipra magnēta pielikot magnētis, ar kur palīdzību var samazināt spraugu. Tā varētu teikt. Tā, cik mēs bija. Tas iepriekšējais bija 9, mēs ir tā 7, 2, tā mēs kaut redzēt. Bišķi. Septiņi. Īstenībā būs tas pats. Nekas pat mazāk. Kaut kas nevar. Paņemsim cik, varbūt tas. Arī tas pats. Īstenībā veikspējas samazinās. Veikspējas samazinās. O, nē, kur 9,5. Uzslīdēja. Jā. Tu vajag redz, tas ir sanāk 11,5. 11,5 vairāk tur neies. Vispār ir, nē, es šaubījos. Tomēr ir kaut kāds iekšā uzlabojums ir. Es vispār gribētu šī variants tāds, kad vienkārši salīmē magnētiņas tā. Nu, cik tur varētu būt tādas salīme magnētiņas? Nu, tur... Četras var uzlikt. Četras magnētiņas, jā. Un, ka, nu, pēc mato griešanāt. Vai arī salikt ļoti daudz. Var salikt, pieņemsim, cik mēs varam salikt. Diezgan daudz apkārt. Tā. Tā, stop.